Ko tu spēlē, Uku? Ko tu spēlē, Lele? Visas dziesmas skaisti spēlē, Uku, Lele. Kuku! Mani sauc Uku. Prieks tevi redzēt. Un arī tevi. Sveiks! O, dieziņ! Arī tu te esi. Sveiks, Uku. Diez, ko tu dari? Dieziņ, šodien mums ir pankūku diena. Jā, un es cepu pankūkas. Un ļoti labi, ka tu arī esi šeit, tāpēc ka, lai izceptu pankūkas, ir vajadzīgs diezgan ilgs laiks. Un ir ļoti labi, ka ir kompānija. Es kas ir pankūkas? Pankūkas? Pankūkas ir tādas apaļas kūkas, ko cep uz pannas. Pannu kūkas. Pannu kūkas. Un šīs pankūkas ir plakanas. Šitik plakanas. Pavisam plakanas. Uzcepam pankūkas kopā. Cepu, cepu pankūkas, plakanas un apaļas. Cepu, cepu pankūkas. Cik garšīgas. Ļoti labi. Jami. Dievs tev ir augsti rokām? Nē, dieziņ, gluži otrādi. Lai izceptu pankūku, ir vajadzīga karsta panna un to uzkarsē uz karstas plīts. Un tāpēc, lai neapdedzinātu roku, mēs izmantojam šādu speciālu virtuves cimdu. Vai pankūka jau izcepta? Pankūkai ir divas puses. Un lai pankūka būtu gatava, to ir jāapcep no abām pusēm. Skaties! Nu re! Otra puse vēl ir jāapcep. Vai tu arī gribi iemācīties apmest pankūku? Nu tad mācāmies kopā. Pankūciņu sašūpo, pamet gaisā un noķer to. Vēlreiz! Labi! Pankūciņu sašūpo, pamet gaisā un noķer to. Mums izdevās. Tas ir varāds triks. Tas ir īpašs pankūku cepšanas triks. Bet to vajag uzticēt vai nu mammai, vai lielajai māsai, vai lielajam brālim, vai vienalga kādam pieaugušam cilvēkam. Pašam to nevajag darīt. Sveiks, Uku! Sveika, Lele! Kas te tā smaržo? Un kas te tā čurkst? Lido, pankūka. Lido. Un kas te tā lido? Lēli, mums šodien ir pankūku diena, un es cepu pankūkas. O, es atnesu ievārījumu. Paldies, noderēs. Diez vai būs jau gatavas? Vēl atlikusi pati pēdējā pankūciņa. Šī būs sunītim. Kāpēc? Diez kāpēc sunītim? Nu, tas ir vienkārši tāds teiciens. Nu, tā saka, ja, piemēram, pankūka nesanāk tik skaista, tad saka, tas būs sunītim. Sunīši patiesībā nemaz nedrīkst ēst pankūkas. Tad šī būs man. Labi, dieziņ. Dieziņ, tas šī būs tev. Apā! Uj, cik skaista! Pagriezīsim mazāk tevi. Tev ļoti labi sanāc, Uku. Ļoti labi. Dieziņ, tava īpašā pankūka ir gatava. Opa! Nu re! Es gribu pasmaržot. Lūdzu! Cik smaržīgas! Varbūt nodejojam pankūku danci! Aiziet! Aiziet! Cepa, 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 māte pankūkas! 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 No rītiņa līdz vakaram! No rītiņa līdz vakaram. Cepa, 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 māte pankūkas. Cepa, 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 cepa
cepa, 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 uku pankūkas! Cepa, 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 uku pankūkas! Cepa, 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 lele pankūkas! Cepa, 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 lele pankūkas! No rītiņa līdz vakaram, no rītiņa līdz vakaram. Cepa, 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 dieziņš pankūkas! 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 Atā! Atā! Labu apetīti! Atā!